ikdienā izmantoju veikalu drogas, tu man noteikti piekritīsi, ka drogās ir lielākais sejas masku klāsts, kāds vien ir redzēts, vismaz man. Kas vispār ir sejas maskas un kam tās paredzētas? Es teiktu, ka tas ir sejas ābas restarts reizi nedēļā. Vēlams reizi nedēļā. Šobrīd arī sejas masku sortimentu papildina maskas, kuras ir domātas rokām, kājām, acīm un pat lūpām. Sejas ādai ir vajadzīgs restarts, atpūta, atjaunošanās no visiem mošķiem, kas mums ir ikdienā. Piemēram, kosmētika, stress, putekļi un vēl visādi brīnumi. Sejas maskas ir lielisks veids, kā palīdzēt sejas ādai atpūsties un ļaut uzelpot. Es pieļauju, ka šajā sortimentā var nedaudz apjukt, tāpēc es jūs iepazīstināšu ar vismaz daļu no visām pieejamajām maskām. Un sāksim. Es pieļauju, ka daudzi grēko ar sejas masku lietošanu. Kā pirmo vēlos jums parādīt šo tīģera masku. Šī ir atsvaidzinoša sejas maska ar mango un kokosriekstu ekstraktu. Maska nodrošina ādas mitrināšanu un atjaunošanos. Kā nākamā ir šī arbūza mitrinošā auduma maska ar hialuronskābi, kura ir bagāta ar antioksidantiem, kas intensīvi mitrina ādu. Trīs pakāpju mīkstinošā sejas maska, kuras sastāvā esošās vielas absorbē taukus un netīrumus no porām. Maska mitrina ādu. Alveja ir tāds daudzfunkcionāls līdzeklis. Ar šīs maskas palīdzību alveja ādu padara starojošu un, protams, to arī mitrina. Maska uzlabo asins mikrocirkulāciju, noņem kairinājumu. Maska ar gliemežu mucīnu, sejas ādas grumbu, pietūkuma, pigmenta plankumu, pūtīšu un iekaisumu mazināšanai. Labs variants, lai pēdu āda atgūtos no šīs skarbās ziemas, ir pēdu maska jeb zeķe ar atvēsinošu efektu ādas mīkstināšanai. Roku maska baro un intensīvi mitrina ādu. Sastāvā ir šīs sviests un makadāmies riekstu eļļa. Šī maska paredzēta intensīvai sauso, raupjo un saplaisājušo roku ārstēšanai. Mīkstinoša un barojoša persiku maska raupjām un sausām rokām, kas ir vēl viens lielisks variants, lai atsvaidzinātu rokas pēc bargās ziemas. Šīs maskas uzdevums ir uzlabot ādas toni un tekstūru. Hidrogēlie acu spilventiņi, kas ļauj acīm mirdzēt pat tad, kad tās nav nedz atvērušās, nedz izgulējušās. Spilventiņu sastāvā ir kofeīns un kokosriekstu ekstrakts, kas iedarbojas uz ādu tā, no tās tiktu noņemts pietūkums. Un šie hidrogēlie lūpu spilventiņi intensīvi mitrina lūpu ādu, vizuāli tās padarot kuplākas un maigākas. Šī lūpu maska sagatavo lūpas dekoratīvai kosmētikai tā, lai būtu ilgāka noturība un produktus būtu vieglāk uzklāt. Šis ir labs veids, kā nomaskaities. Es nereikšu, ka mani var atpazīt. Vismaz neesi pati. Man bija prieks tevi iepazīstināt ar daļu no plašā sejas masku sortimenta un ceru, ka tev kaut kas noderēja. Protams, padalies ar savu pieredzi, viedokli un labākajiem atradumiem drogas veikalā. Un tiekamies nākamreiz.